Labrīt! Jūs skatieties raidījumu ar Natāliju Jāvolu. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Rubrikā Esiet veseli ir pieredzējuši ārstu padomi un receptes. Ausu kakla degunu saslimšanas ir ļoti izplatītas. Ja tās neārstē, var rasties bīstamas komplikācijas. Nosaukums Surdovest nozīmē Surdoloģiskais vestibulārās rehabilitācijas centrs. Ko tas nozīmē praksē? To, ka šajā centrā certificēts ārsts, otolaringologs Aivars Plēpis izārstējis no dažādām ausu, kakla, deguna saslimšanām, iesnām, rinīta, tonzilīta un citām. Lai uzstādītu precīzu diagnozi, dakteris izmanto vismūsdienīgāko metodiku, taiskaitā endoskopiju. Endoskopija ļauj redzēt to, ko nav iespējams apskatīt ar neapbruņotu aci un atklāt ausu, kakla vai deguna slimību jau sākuma stadijā. Savā praksē ārsts izmanto gan tradicionālās, gan holistiskās jeb alternatīvās ārstēšanas metodes. Dakteris Plēpis ir Latvijas holistiskās medicīnas un naturopātijas asociācijas biedrs. Viena no efektīvākajām ārstniecības metodēm ir adatu terapija jeb akupunktūra. To veic arī ar lāzera palīdzību. Speciālas adatas iedarbojas uz konkrētiem ķermeņa punktiem, ārstējot un mazinot sāpes. Ar akupunktūras palīdzību var regulēt vielmaiņu, ārstēt aptaukošanos vai celulītu. Aivaram Plēpim ir arī fizikālās un rehabilitācijas medicīnas ārsta certifikāts. Centrā notiek bērnu un pieaugušo kompleksā rehabilitācija, kura palīdz tikt galā ar kroniskām iesnām, polipiem, astmu. Tiek veikta arī dzirdes un vestibulāra aparāta slimību ārstēšana un diagnostika. Alus vērtīgās īpašības nodrošina tā mikroflora. Dzīvais alus netiek ķīmiski apstrādāts un tāpēc ir sevišķi vērtīgs. Alus ir pats populārākais un sanākais no vieglajiem alkoholiskajiem dzērieniem pasaulē. To sāka gatavot jau pirms 8000 gadiem. Ja vēlaties, lai alus nestu labumu jūsu organismam, tad dodiet priekšroku dzīvajam mājās gatavotajam dzērienam. Šāds alus neiziet filtrācijas procesu, gaišināšanu, konservāciju, kas iznīcina visu dzīvo alu. Dzīvais alus ir citādāks. Tas ir barojošs un bagāts B vitamīnu, kā arī citu organismam nepieciešamu mikroelementu avots. Tas satur arī daudz viegli pārstrādājamu olbaltumu vielu. Dzīvais alus pātrina vielmaiņu un veicina šūnu atjaunošanos. Tā kā tā sastāvā ir apiņi, tas nomierina un veicina miegu. Ja dzersit alu ar mēru, uzlabosies arī jūsu emocionālais stāvoklis. Pagatavot alu mājas apstākļos nav sarežģīti. Tam nav vajadzīgas priekšzināšanas ķīmijā un pārtikas tehnoloģijā. Bet, ja gribat kļūt par īstu speciālistu vai uzsākt savu biznesu, varat iziet speciālus kursus kompānijā Mājas alus. Mājas alus piedāvā dažādas alus izgatavošanas receptes no vissanākajām līdz tādām, kuras izstrādātas tikai nesen. Receptes iespējams variet pēc savas gaumes un patikas. Galvenais – ievērot pamatprincipus un sekot norādēm, kuras publicētas kompānijas mājaslapā www.mājasalus.lv. Tāpat pēc uzņēmuma receptūras no gatavām sastāvdaļām iespējams pagatavot vīnu, kvasu vai sidru, kā arī dažādas sīra šķirnes. Veiklā Mājas alus Rīgā, Dzirnavu ielā 7, var iegādāties nefiltrētu un nepasterizētu mājas alu bez konservantiem. Līgo svētku priekšvakarā Mājas alus izsludina akciju. Pērkot vairāk nekā 4 alus iepakojumus, puslitra pudele maksās tikai 75 santīmus. Pateicoties mūsdienu metālu detektoriem, dārgumu meklēšana ir kļuvusi par daudzu aizraujošu vaļasprieku. Aicinam pievienoties! Pagājušajā sestdienā, neskatoties uz lietaino laiku, notika ikgadējais metāla detekcijas un kolekcionēšanas entuziastu salidojums Antikvor 2013. Par tradicionālu satikšanās vietu kļuvis viesunams Daldari Babītes novadā. Meklētāju sporta biedrība organizēja Latvijā pirmās zem zemes paslēpto priekšmetu meklēšanas sacensības ar metāla detektoru palīdzību. Biedrības plānos ir padarīt šo sporta veidu populāru gan profesionālu mantas meklētāju, gan visu piedzīvojumu meklētāju vidū. Mēs plānojam maksimāli palielināt mūsu sporta veida ietekmi Latvijā, kā dzīvesveidu, kā sporta ideju, sporta pasākumu.
Dārgumu un piedzīvojumu meklētāji piedalījās aizraujošā pasākumā visai ģimenei. Starp pieredzējušiem meklētājiem ir arī daļā dzimuma pārstāvis. Viņas ar sievišķīgu rūpību pārbaudīja katru augsnes centimetru. 2 hektāru lielā teritorijā organizētāji bija paslēpuši metāla žetonus. Meklēšanai bija atvēlētas 3 stundas. Sacensību uzvarētāju noteiks pēc atrasto žetonu skaita. Kam būs vairāk žetonu, tas būs uzvarējis. Meklēšanas laikā tika atrastas naglas, alas, pudeļu korķi, bet dažiem veicās vairāk. Kāds atrada senas monētas, kāds meklētos žetonus. Par katru interesantu atradumu dalībnieks saņem bonusu. Mēs gribējām akcentēt, ka nemeklējam kādas antīkas lietas vai kara laika trofejas. Mēs sportojam, meklējam mantas, kuras paši pirms tam aprokam. Kļūt par sporta biedrības locekli un piedalīties aizraujošās sacensībās var katrs interesents. Metāla detektoru un nepieciešamo inventāru var iegādāties veikalā Minilab LV. Nav labāks nodarbs makšķerniekam, kā sēdēt rīta agrumā pie ūdeņiem. Bet, lai varētu palielīties ar lielu lomu, ir jābūt attiecīgām copes lietām. Makšķerniekiem ir sākusies jaunā vasaras sezona. Labākie makšķernieki ieroči ir labs inventārs. Visjaunāko zvejas aprīkojumu piedāvā specializētais veikals copes lietas pie Bloma, kurš tagad ir atvērts tirdzniecības centra Olimpija 1. stāvā blakus informācijas stendam. Šeit var iegādāties visu nepieciešamo, lai iegūtu bagātīgu lomu. Vadošo pasaules zīmolu makšķerēšanas piederumi ir pieejami dažādās cenu kategorijās. Maijā zvejas mīlētāju sagaida sevišķi izdevīgi piedāvājumi. Veiklā jūs atradīsiet makšķernieku piederumus no vadošajiem makšķerēšanas ražotājiem Daiva Cormoran Robinson un visu citu copē nepieciešamo. Veselu mēnesi iepazīšanās atlaist 20% visai precei. Tiem, kas kaut reiz ir izjutuši zivi ķeršanas azartu, ir skaidrs, ka šeit sīkuma nav. Gan pieredzējuši makšķernieki, gan iesācēji novērtējis veikala copes lietas pie Bloma plašo piedāvājumu. Izturīgas makšķeres, spiningi un tīkli, āķi, auklas, wobleri, atsvariņi, spoles, mānekļi un daudz kas cits ir pieejams jebkuram aciņam. Un vēl pilns makšķernieka un zvejas vietas aprīkojums no zābakiem līdz teltī. Veikals tirdzniecības centra Olimpija strādā bez brīvdienām. Karstā dienā labi redzams, kurās automašīnās ir kondicionieri. Tām ir aizvērti logi, bet vadītāju sejas ir laimīgas un bezrūpīgas. Klāt ir vasara un kondicionieris automobilī ir kļuvis par pirmo nepieciešamību. Karstums un bezgaiss diez cik labi vadītāju neiespaido tāpēc, lai radītu salonā optimālu temperatūru bez kondicioniera neiztikt. Klimata kontroles igadēja diagnostika ir svarīga visas dzesēšanas sistēmas darbībai. Tā ir servisa Gvidis specializācija. Šeit profesionāli meisteri veiks hermētisma pārbaudi, diagnosticēs kondicioniera resursu, nepieciešamības gadījumā papildinās eļļu vai dzesēšanas šķidrumu. Speciālisti apkalpo arī lietotus automobiļus. Mums ir arī retro auto cienītājiem parādījusies piedeva, jo vecajām mašīnām bija, kā jau zinu, R12 gāze, freons saucamais. Un mums ir ļoti vienkārši iespēja pāriet uz R134 gāzi, iebildot iekšā ķīmiju, nomainot uzgaļus, un mēs varam sākt strādāt ar jauno gāzi, jaunā tipa gāzi. Tātad ir arī piedāvājums priekš automobiļiem, kuri brauc katru gadu pildīties un ir nenozīmīgi gāzes zudumi. Var pievienot šādu tipu ķīmiju, piedevu, kas varētu aizturēt gāzes noplūdi un iespējams, ka nebūs arī jābrauc vairs nākošu gadu pildīties. Servis Gvidis ir ļoti populārs autovadītājiem. Viens no galvenajiem veiksmes faktoriem ir mūsdienīgā tehnika. Tiek izmantotas itāļu firmas Texa diagnostikas iekārtas. Šo iekārtu un automatiskās uzpildes stacijas rīcībā ir milzīga datu bāze, kas dod iespēju diagnosticēt, remontēt un uzpildīt jebkuras markas automobiļa kondicionieri. Efektīvu darbu arī nodrošina moderni instrumenti, piemēram, kompaktā kamera. Tā ļauj ielūkoties visgrūtāk sasniedzamajās vietās zem motora pārsega. Gaisa plūsmas mašīnas salona analizators ļauj noteikt, cik efektīvi strādā ventilācijas sistēma. Gribēju pastāstīt par dažiem instrumentiem, ko mēs izmantojam savā autoservisā, vai tad diagnostiku. Šī te ir ultraskaņas ierīce,
kura pastiprina skaņu, un mēs varam sadzirdēt mazākās noplūdes kondicionieru sistēmā, pat no lielākā attāluma. Ir vēl viens instruments, ar kuru mēs veicam diagnostiku, tas ir arī ultraskaņas meklētājs, bet šī te ierīce strādā tieši meklējot gāzes, tā kā gāzes ostītājs. Un ar šo te instrumentu mēs arī varam atrast iespējamās problēmas un darboties kvalitīvi. Jums sāp galva, ir aizlikts deguns vai jūtat nepatīkamu smaku, darbojoties kondicionierim. Tio izraisa piemaisījuma nokļūšana salonā, kuru veido baktērijas un cēnītes. Servis Gvidis piedāvā problēmas risinājumu, ventilācijas sistēmas antibakterioloģisku apstrādi. Procedūra ilgs 20 minūtes, to jāveic katru gadu. Bez tam servisā pieejama kondicioniera rezerves daļu nomaiņa, detaļu remonts, komerctehnikas autobusu, traktoru, krānu, laivu kondicionieru tīrīšanu. Gvidis dod 3 līdz 6 mēnešu garantiju remontdarbiem atkarībā no darbu sarežģītības. Autoservis Gvidis, Rīga, Valmieras iela 5. Kondicionieris nav graznuma priekšmets, bet gan nepieciešamība, kas karstajās dienās, kuras mums sola laika prognozes, radīs mājā patīkamu vēsumu. Mūsdienu gaisa kondicionieri – tā ir vismodernākā klimata kontroles tehnika, lai nodrošinātu komfortablus apstākļus jūsu mājās vai birojā. Latvijas uzņēmums EKR regulāri paplašina savu jaunākās paudzes iekārtu piedāvājumu. EKR piedāvā visu pasaules vadošo ražotāju, tādu kā Mitsubishi, Panasonic, Fujitsu, Daikin un citu gaisa kondicionierus un siltumsūkļus. Tie izceļas ar augstiem kvalitātes un drošības standartiem, ekonomiskumu un minimālu drošības trokšņa līmeni. Uzņēmums EKR piedāvā ne tikai gaisa kondicionētājus, bet arī gaisa sūkņu stalpu apsildēji, kā arī ūdens sildīšanai. Tos arī izmanto gaisa kondicionēšanai, mitrināšanai vai sausināšanai. EKR garantē profesionālu iekārtu uzstādīšanu, servisa pakalpojumus un pēcpārdošanas tehnikas remontu. Uzņēmums EKR piedāvā lētu un labu kondicionieri Alpikair telpām ar 25 kvadrātmetru platību un 3 gadu garantiju tikai par 194 latiem. Silda arī starp sezonās. Invertorais Samsung kondicionieris 30 kvadrātmetru telpu dzesēšanai ar apsildes funkciju un garantiju 3 gadi tikai par 370 latiem. Pilnvērtīgs Fujitsu siltuma sūknis 25 kvadrātmetru telpām ar 3 gadu garantiju tikai par 460 latiem. Siltuma sūknis Mitsubishi Electric, sērijas dizains sudrabots melns un balts, 30 kvadrātmetru telpām tikai par 780 latiem, garantija 5 gadi. EKR – ekskluzīvi klimata risinājumi jūsu mājām un ofisām. Sīkāka informācija un cenas EKR mājaslapā. Pie vannas istabas vai virtuves iekārtošanas viegli kopjamas un mitrumdrošas keramiskas flīzes būs neaizvietojamas. Pateicoties mūsdienu keramiskajām flīzēm, jūsu virtuve vai vannas istaba iegūs izsmalcinātu dizainu. Tās var līdz nepazīšanā izmainīt jūsu terases, mājas, fasādes, trepju, baseinu un pat viesistabas vai guļamistabas izskatu. Veikalā Artek dizaineri var atrast apderes materiālus no pašām jaunākajām keramisko flīžu kolekcijām. Salons Artek sadarbojas ar vairāk nekā 40 labākajiem apderes materiālu ražotājiem. Šeit pieejamas visdažādāko krāsu un izmēru flīzes, lai realizētu jebkāda stila un dizaina risinājumus. Keramisko flīžu faktūra, kas imitē koku vai akmeni, radīs telpā dzīvās dabas klātbūtnes efektu. Krāšņi Mauritānijas stila raksti radīs austrumu kolorītu. Flīzes ar tradicionālu ziedu zīmējumu vai oriģinālas flīzes glezniņas, kas it kā zīmētas ar gošas vai akvareļa krāsām, izrotās vannas istabu vai terasi. Populāra ir arī keramika, kura atgādina senlaicīgas tapetes ar ziedu zīmējumiem. Lai īstenotu Art Deco stilu, kuram raksturīgs perfekts izpildījums un dabīgi materiāli, salonā pieejama plaša materiālu gamma. Lai pilnībā aprīkotu savu vannas istabu, salons Artek piedāvā arī lielu santehnikas klāstu. Dažādu formu vannas, no klasiskām līdz modernām, duškabīnas, maisītāji, izlietnes, bidē un citi aksesuāri. Flīzes un santehniku iespējams gan izvēlēties no veikalā pieejamā sortimenta, gan pasūtīt. Lai koku grīdas, logu rāmji un žogi tiktu pasargāti no pūšanas, jāizmanto profesionālu impregrēšanu.
Koksnes antiseptiķu pielietošana ir ļoti svarīgs solis kokamājas būvniecībā, kuru nevajadzētu nosmādēt. Pateicoties antiseptiķu efektīgai iedarbībai, tiek nodrošināta mājas daļu pilna izolācija pret negatīvo ārējās vides ietekmi, pelējuma rašanos, kaitīgo vaboļu koksnes graušanu. Mūsu firma ir zinātniskā ražošanas firma Relika, un mēs ražojam koksnes aizsardzības preparātus. Tie ir Latvijā izgudroti un Latvijā arī ražoti preparāti. Koksnes aizsardzības līdzekļi tiek ražoti gan koksnes aizsardzībai pret sēnītēm, pret koksnes graužiem, gan arī pret uguni. Profesionāli grīdas dēļu, spāru, logarāmju un žogu pārklāšanas līdzekļi efektīgi aizsargā koksni no grunts un ūdens kaitīgās iedarbības. Mūsdienu antiseptiķu pielietojums aizsargā koksni pret melnēšanu, taču apstrādātai virsmai ir patīkams gaiši zaļš vai brūns tonis. Vēl mums ir plaši lietots tas balinātājs balta maks, un te ir viens tāds paraugs, kurā ir sapelējusi koksne. Un viņā ir, pēc tam, kad var balinātāji nobalināt, tad pilnībā paliek koksne balta tīra. Žāvēšanas procesā antiseptiskie līdzekļi labi nofiksējas uz koksnes šķiedras un turpmāk nemazgājas ārā, neizgaro un nepiesārņo apkārtējo vidi. Kompānijas Relika pieredzējušie darbinieki vienmēr palīdzēs izvēlēties iedarbīgāko līdzekli, kas būs ideāli piemērots jūsu būvei. Tas, ko katrs cilvēks var izdarīt, lai iemūžinātu savu tuvinieku piemiņu, ir skaista pieminekļu uzstādīšana kapa vietā. 22 gadus modis Bērziņš savā darbnīcā no granīta izgatavo neatkārtojamas figūras. Granīts, pateicoties tā augstajām estētiskajām un praktiskajām īpašībām, kā rotājums ideāli iederas ainavas dizainā. Meisteri akmeņkaļi veiksmīgi savieno formas, krāsas un faktūru. Individuālā pasūtītāja pašas oriģinālākās idejas figūru izskatā var īstenot dzīvē no neapstrādāta, bet tikai ar smilšu strūklu attīrīta dabīga akmens. Strūklakas un skulptūras no granīta – teicams veids, kā noformēt dārzu, lai tas pārvērstos izsmalcinātā parkā. Bez tam var izgatavot oriģinālas pusdienu grupas no pulēta granīta, kuras sastāv no galda, krēsliem vai soliem oriģinālās vai klasiskās formās. Nemazu daļu no pasūtījuma akmeņkaļu darbnīcā veido memoriālo izstrādājumu izgatavošanu. Meistari izgatavo dažādu sarežģītības pakāpju un cenu kategorijas pieminekļus no vienkāršiem līdz pašiem ekskluzīvākajiem. Standarta paraugus var papildināt ar dažāda veida uzrakstiem, portretiem un dekoratīviem elementiem, vai arī pasūtīt pieminekli pēc individuāla zīmējuma. Darbnīcas darbinieki nogādās un uzstādīs pieminekli paredzētajā vietā. Augsta uzticamība, kvalitāte un ilglaicība pieminekļiem ir garantēta. Skaista dārziekārtošana, labāko šķirņu, augļu, koku un krūmu izvēle – tā ir prasme, kas balstīta uz profesionālām zināšanām un lielu pieredzi. Lai pircēji saņemtu labi augošus un pēc tam ražu nesošus stādus, augļu koku un krūmu stādi rūpīgi jāizaudzē. Saimniecībā liepas ir radīti visi apstākļi, lai stādi attīstītos. Speciāla mūsdienīga tehnika un darbinieku kompetence ļauj izaudzēt kvalitatīvus un veselus augļu koku un krūmu stādus. Mūsu firma jau ir no 93. gada dibināta, tā kā šogad mums apritēja pilni 20 gadi. Mūsu pircēji ir apmierināti, jo mums kvalitāte ir augsta stādiem, piedāvājam labus kvalitīvus stādus. Mēs sniedzam konsultācijas, parādām, kā apgriezt, varam apgriezt uzreiz, izveidot stādīšanas dziļumus, parādām, ar ko mēsloģumu kādu likt, miglošanu, visu mēs konsultējam uz vietas. Tā kā visa informācija vajadzīgo cilvēkam sniedzam. Plašs dažādu augļu koku un krūmu sortiments, kuri ir labi adaptējušies Latvijas klimatā un daudzkārt pierādījuši savu labo ražību. Šeit blakus pierastajiem ābeļu, bumbieru un plūmju stādiem var izvēlēties aprikožu, ķiršu, aliča, saronijas stādus. Vai iegādāties ģimenes koku, uz kura ir uzpotētas vienlaikus vairākas augļu kultūras. Unikāls piedāvājums – kolonābele, kurai ir viens stumbrs bez sānzariem. Jau otrajā gadā tā dod līdz 4 kg augļu, bet pēc 5 gadiem līdz 10 kg. Saimniecība tirgo stādus dažādās vietās. Mūsu stādaudzētava galvenā atrodas Dobelē. Mēs uz vietas pārdodām augļu kokus un braukājam uz izbraukumu tirzniecību.
pa visu Latviju. To mūsu mājaslapā var apstīties. Un mēs tagad atvērām jaunu laukumu uz Jūrmalas šosejas pie Rīgas robežas. Tas ir Beberbeķa iela 58. Saimniecība garantē visiem stādiem augstu kvalitāti, demokrātiskas cenas un derīgus padomus, ko sniedz kvalificēts personāls. Zīmola Triumfa sortimenta daudzveidība ļauj tam aptvert praktiski visus sieviešu veļas tirgus segmentus. Prasmīgs izpildījums, pavadinoši fasoni un ideāla forma – tas ir kvalitātes iemiesojums, kas atnesis zīmolam Triumfa pasaules atpazīstamību. Sērija Body Makeup ieviesusi jaunu koncepciju ikdienas apakšveļā, ko vēlēsities nesāt atkal un atkal. Mīksta, jutekliska un viegla kā čuksts, veļa dar kā otra ādu un ir gandrīz neredzama zem apģērba. Materiāls ir ļoti patīkams un elpojošs, kas nodrošina komfortu ikdienas lietošanai. Sērija Essence ideāli piemēroti modeļi svinīgiem gadījumiem. Šo krāšņo sēriju iezīmē izsmalcināti materiāli, augstas kvalitātes franču mežģīnes un dažādas greznas detaļas. Romantisma pieskaņa padara šo sēriju patiesi lielisku. Jūs jutīsieties īpaši valdzinoši šajā modes sērijas veļā. Līdz sīkumam pārdomāti ir Triumfa peltkostīmi un pludmales kleitas. Tie tiek radīti ar milzīgu mīlestību pret sievieti un ideāli atbilst visām tās vajadzībām. Šīs vasaras tendence – grafiska apdruka afrikāņu piekrastes košās krāsas, kas iemiesotas sezonas jaunajos modeļos. Ar peltkostīmu dažādajām sērijām lieliski saskaņotas pludmales kleitas. Triumfa veļa cienīga mūsdienu dievietei. Modē atkal ir atgriezusies sievišķība, praktiskas ikdienas vasaras kleitas, kā arī sevišķi greznas īpašiem gadījumiem. Vasara ir laiks, kas dod iespēju parādīt sevi kā spilgtu, pamanāmu jaunu personu. Pienācis laiks izvēlēties vieglas vasaras kleitas. Veikalu māja jaunajā sezonas kolekcijā. Vienkopus ar praktiskām ikdienas kleitām tiek piedāvāti tērpi sevišķiem gadījumiem. Izmēru diapazons līdz 58. izmēram. Ir viegli apmaldīties milzīga daudzuma fasonu un krāsu dažādībā, bet mode kā vienmēr diktē savus noteikumus. Vasaras sezonā pirmajā vietā spilgtums un krāsu sacelšanās. Modē jūras zilā krāsa, spilgti oranžā un sulīgi sarkanā. Valāni un drapējumi, uzliekot vajadzīgos akcentus, palīdzēs veidot pareizu siluetu. Modes dāmām patiks splandošas gaisīgas kleitas no viegliem audumiem. Sievietēm, kuras dod priekšroku neuzkrītošam elegantam stilam, veikals māja piedāvā kleitas ar mīrīgu nokrāsu, kas pasvītros sievietes maigumu. Visu laiku klasiskais fasons lakoniska kleita futlārs, tāda kleita ideāli piestāv jebkuras figūras sievietēm. Pievērsiet uzmanību sezonas moderno krāsu modeļiem. Tērps, kas rotāts ar ziedu apdruku, piešķirs sievietei koķetumu. Veikalā māja ir kleitu pārpilnība, uz kurām uzzied visdažādākie ziedi. Stilīgs risinājums birojam – trikotāžas vai kokvilnas stingra piegriezuma kleitas. Melnās un baltās krāsas audumu kontrasts dara figūru slaidāku. Figūrai piegulošā kleita, kura darināta no moderna metāliska spīduma auduma, jūs varēsiet izcelties korporatīvā ballītē. Tādiem gadījumiem derēs arī mini kleita, kura papildināta ar jostu, kas kalpos kā vidukļa akcents. Skolu beidzējām jau ir laiks padomāt par svētku dienas tērpu. Veikalā māja viņas var atrast greznus dažāda garuma tērpus no minī līdz pa grīdu plūstošam tērpam dažādās krāsās. Personības romantismu pasvītros mežģīņu kleita ar svārkiem kļošā un rotaļīgu bantīti uz jostas. Eleganta kleita līdz zemei rotāta ar mākslīgiem briljantiem katrai meitenei liks justies kā īstai balles karalienei. Papildināt jebkuru tērpu, kas nopirkts veikalā, varat ar oriģinālām rotaslietām no pusdārgakmeņiem. Veikals māja tagad ir atvērts arī Berga bazārā.
pašu rokām darinātās rotas, tās ir oriģinālās veltes, kas pasvītros gan to autora, gan dāvanas saņēmēja individualitāti. Katrai sievietei piemīt individualitāte, kuri ir vērts izcelt ar oriģinālām rotām. Autoru darinājumi tas ir viens no pašizteiksmes veidiem, spilgts pielikums jūsu neatkārtojamam stilam. Veidot bižutēriju ar savām rokām nav nemaz tik sarežģīti. Vienkāršām rotām jums būs nepieciešamas vienkāršas īmaņas, kuras varēsit apgūt pie meistariem kompānijas Dabar Sell rīkotajos kursos. Tas ir veikals bāze visiem, kuri aizraujas vai profesionāli nodarbojas ar rotu veidošanu. Te jūs varēsiet nopirkt polimēro smālus, kā arī kvalitatīvus instrumentus un izēvielus jebkurai gaumei no dažādiem materiāliem, visdažādākajām krāsām neatkārtojamas bižutērijas veidošanai. Līdz ar veikala telpu paplašināšanu tā piedāvājums papildināts ar dažādu krāsu, resnuma un faktūras diegiem, attīšanai dažāda platuma krāsainām lentām. Ieejot veikalā grūti to pamest tukšām rokām. Cēlo akmeņu cienītājiem par neatkārtojamas rotaslietas veidošanas materiālu var kļūt dabīgie pusdārga akmeņi vai upes pērlis. Rokdarbnieces piesaista neatkārtojamais svarovski akmentiņu un pērlīšu spīdums. Veikala profesionālās rokdarbnieces gatavas palīdzēt ne tikai ar padomu, bet arī ar līdzdalību rotas veidošanā. Nevajag satraukties, ja jūsu iemīļotā rotaslieta ir salūzusi. Rokdarbnieces turpat nomainīs slēdzīti, pieliks trūkstošo detaļu un pārveidos izstrādājumu ar jauniem risinājumiem. Kā papildinājums jūsu rotaslietai derēs dažādi piekariņi, kuloni, bet spilgtas brošas dos ekstravaganci pat visnecilākajam tēlam. Dāvanai noderēs dažāda dizaina kaklerotas, rokas sprādzes, oriģināli pulkstenīši, gredzeni, izstrādājumi no Swarovski, kā arī šalles. Pirkumus jūs saņemsiet dāvanu kārbiņā vai spilgtā maisiņā. Ar pilnu preču uzskaiti var iepazīties kompānijas interneta veikalā www.perlotava.lv. Pateicoties atsaucīgiem cilvēkiem, organizācijām un privātfirmām, Latvijas bērnu fonds katru gadu organizē vasaras nometnes bērniem no masturīgām ģimenēm. Viņiem tās ir 10 tiešām laimīgas dienas. Jau jūnijā visā Latvijā sāks darbu 30 vasaras nometnes bērniem ar īpašām vajadzībām. Šeit viņi pavadīs 10 neaizmirstamas dienas, kuru laikā atpūtīsies, kontaktēsies un radoši izpaudīsies. Latvijas bērnu fonds izsaka milzīgu pateicību visiem, kas ziedojuši bērnu atpūtas organizēšanai. Pateicoties ziedojumiem, kas savākti lieldienu akcijas nepaīja garām laikā, 7 nometnes no 14 būs specializētas bērniem, kas cietuši no vardarbības. Katra nometne uzņems 25 bērnus. Latvijas bērnu fonds stingri ievēro noteikumu. Nometnē jāatrodas dabā netālu no ūdens krātuves. Jāsaka gan, ka mēs rīkojam nometnes bērniem ar īpašām vajadzībām. Būs arī nometnes integrējošās, kur piedalās gan bērni ar īpašām vajadzībām, gan bērni bez šādām vajadzībām, bet kuri ir no daudz bērnu maznodrošinātām vai trūcīgām ģimenēm. Nometnē bērni iegūst jaunus draugus, pārvar savas bailes, atrodoties tālu no vecākiem, iegūst pārliecību par saviem spēkiem. Tur nekad nav garlaicīgi. Rīts vienmēr sākas ar rīta rosmi un masāžu bērniem invalīdu ratiņos. Bērni kopā dodas ekskursijās, rosās radošajās darbnīcās peldas un atpūšas svaigā gaisā. Tiek attīstīti bērnu talanti individuāli, jo nometnēs ir pedagogi, kas strādā ar bērniem un vēro, kādi ir. Protams, pēc tam arī izstāsta vecākiem, ja ir kāds talants īpaši attīstījies. Ir, piemēram, mums katru gadu vasaras nometņu noslēgumā augusta 2. pusē mums tiek organizēts vasaras nometņu dalībnieku salidojums, kur no visām nometnēm piedalās bērni un arī darbinieki. Un šo nometņu laikā arī ir radošās darbnīcas, ir sporta aktivitātes, ir piepūšamās atrakcijas, ir koncerti, bērni paši uzstājās, bērni paši dzied. Vecāki var neuztraukties par saviem bērniem un var droši uzticēt savu dēlu vai meitu audzinātājiem. Kvalificēti pedagogi pavada laiku ar bērniem no rīta līdz vakaram.
Jā, katrā nometnē mums uz 25 bērniem ir viens nometņu vadītājs, ir nometnes mediķis, ir pulciņu vadītājs un trīs audzinātāji. Vēl mums ir specializētajās nometnēs, kur piedalās bērni ratiņkrēslos, ir arī masīrs. Iespēja organizēt nometni Latvijas bērnu fondam radās pateicoties iejūtīgiem cilvēkiem, organizācijām un privātu uzņēmumiem. Šī finansiālā palīdzība deva iespēju bērniem atpūsties bez maksas. Tiem, kas vēlas atbalstīt fondu, ir dažādas iespējas, kā to darīt. Var zvanīt pa ziedojumu tālruni, ieiet fonda mājaslapā vai iemest naudiņu pazīstamajā kastītē. Fonds būs arī ļoti pateicīgs par kancelējas precēm, ar kurām bērni nometnēs varēs strādāt. Tiet, ka bērnu dārzi Rīgā ir pārpildīti, bet nesen ir atvērts jauns dārziņš, mazais brīnumiņš. Tajā vēl ir brīvas 100 vietas. Ja jums ir svarīgi, lai bērns attīstītos harmoniski, pilnvērtīgi ēstu, kontaktētos ar vienaudžiem un aktīvi iepazītu apkārtējo pasauli, iemācītos pareizi runāt, lasīt un rakstīt, tad bērnu dārzs mazais brīnumiņš būs tas, kas jums un jūsu bērnam nepieciešams. Apjomīga apmācību programma, trīsreizēja veselīga ēdināšana, lieliskas audzinātājas, brīnišķīga iespēja rotaļāties svaigā gaisā, nodrošina bērniem fizisku un garīgu attīstību. Bērnu dārza ēka ir izremontēta pēc Eiropas standartiem un atrodas zaļā parku zonā, apsargājamā teritorijā ar bezmaksas autostāvvietu. Vislielākā priekšrocība ir vieta. Mēs atrodamies klusā vietā, zaļā vietā, kā parkā. Varbūt jūs dzirdat, kā putni dzied visapkārt un bites dūdz kaut kur bišķiņ. Svaigs gaiss, daudz plašuma, mums ir ļoti plašas telpas, jo mēs atrodamies bērndārzā, kurš ir jau bijis bērndārzs. Mums ir ļoti laba pavāre, kas gatavo garšīgu ēstu un veselīgi. Mēs ļoti cenšamies, lai mūsu ēdienkartē nebūtu nekas tas, kas nepatīk cilvēkiem, īpaši maziem cilvēkiem, jā. Mazais brīnumiņš gaida bērniņus no 1,5 līdz 7 gadiem. Izņēmuma kārtā pieņems arī gadu vecu mazuli. Lai nodrošinātu bērnam veiksmīgu nākotni, svarīgi parūpēties par tā pirmskolas audzināšanu. Daļu maksas par bērnu atrašanos dārziņā kompensē Rīgas dome. Pie tam, līdz māja beigām darbojas akcija. Bērnu dārzs dāvina katra jauna audzēkņa vecākiem 480 latu, 2 gadus dodot 20 latu ik mēneša atlaidi. Sākot ar 8. jūniju, Turcijas pilsēta Stambula uz mēnesi kļūs par pasaules tirdzniecības un izklaides centru. Tas ir tradicionālais shopping festa laiks. Aicina Turkish Airlines. Iepirkšanās festivālu Stambulā organizē kopš 2011. Gada. Nu jau tā kļūsi par tradīciju. Avio kompānija Turkish Airlines ir Stambulas shopping festa spārne. Starp pasākuma patroniem ir arī Turcijas Republikas kultūras un turisma ministrija, Stambulas mērija un Turcijas eksportētāju padome. Festivāla centri šoreiz būs tirdzniecības Moguli, Safīru un Capitol. Apmēram 90 tirdzniecības centri būs atvērti 24 stundas dienaktī, tā kā nav jāuztraucas, ka veikals varētu būt slēgts. Lai visur pabūtu, būs daudz jāstaigā, tāpēc mūsu padoms velciet ērtu sāpavus. Shopping Fests tā ir lieliska iespēja iegādāties preces ar ievērojumu līdz pat 50% atlaidi. Ārzemju turistiem, izlidojot no Turcijas, atdos nodokļus, kurus tie samaksājuši iegādājoties preces. Skaidru naudu līdzi varat arī neņemt, jo bankomāti ir visur un iespējams norēķināties ar karti. Shopping Festa organizatori rekomendē patirgoties pirms pirkt iepatikušos preci. Kā bonusi šopinga cienītājiem būs neskaitāmās akcijas, balvu izlozes, izklaides programmas, modes skates, visdažādākās ballītes. Avio kompānija Turkish Airlines vēl jums veiksmīgus pirkumus. Portālu stopagresija.lv atvēršanas iemesls bija mīļa mājdzīvnieka nāve no cietsirdīga cilvēka lodes. Portāls jau spējas palīdzēt daudziem pamestiem bezpajumta dzīvniekiem. Rubrikas Zooklubs ar Janu Lavrentjevu patrons ir Borisa un Ināras Tiecirevu fonds. Stāstam par kaķi Mūrziku ir laimīgas beigas. Tagad viņš izskatās kā labi barots mājas luteklis, kam vairāk piestāvētu solidais vārds Vasilijs. Bet, kad viņa tagadējā saimniece Soņa izvilka to no spraugas starp konteineriem, citu kaķu nomocītu un izbadējušos, citādi kā par Mūrziku viņu nevarēja nosaukt. Par tā nelaimīgo likteni Soņa uzzināja portālā Stop Agresija LV.
Tā kā esmu pierakstījusies mājaslapā StopAgresija.lv, redzēju, ka imantā nosalst kaķis. Tā kā laika apstākļi palika sliktāki, es sekoju šim stāstam un redzēju, ka kaķis vēl nav savākts. Mēs ar vīru sestdienā devāmies tam pakaļ. Viņš bija pārbijies, paslēpies zem metāla konteinera spraugā nelielākā par 10 centimetriem. Mēs viņu atvedām mājās. Zašūganī, izkļūčītiļna pod žliezniem konteineram, kde šķelčka, navērna, mīnši 10 centimetrov, un tūdā padlīzāli, tam žil. Mē jau zabrāli v pirinosačku, zabrāli privizlī sūdā. Bet cik vēl tādi murziki nav redzējuši labu cilvēku rūpes? Biedrība StopAgresija.lv un tāda paša nosaukuma portāls ir radīts tādiem cilvēkiem. Mūsu organizācija Cats Meow ir portāla StopAgresija.lv izveidotāja. Jūs atrodaties dzīvnieku patversmē labas mājas un, diemžēl, ne visi stāsti beidzas tik labi. Par šiem stāstiem par to, kam palīdzējusi StopAgresija.lv, pastāstīs tās līdzdibinātājs Jevgeņijs Semenovs. Ili ne tak mnogo etih istorij, i vot ob etih istorijah, kotorie svēršīlis, ili ne svēršīlis, kamu pamagla StopAgresija, ne pamagla, nam raskažat, Saučredītīļi StopAgresija Jevgeņijs Semenovs. Mēs speciāli izvietojām informāciju par to, ko darīt, ja sastopat agresiju. Pirmais – zvanīt pa tālruni 112, lai savienotu ar policiju. Kā arī patversmi saraksts, lai cilvēks jebkurā laikā varētu atrast patversmi vai veterināro klīniku, ja nepieciešama palīdzība. Kā arī informācija par to, kam vajag palīdzēt, lai cilvēki var iesaistīties un padarīt pasauli labāku. Bližaišie raspalažīnie kaulību prijūtu. I veterinārnih klīniku. I veterinārnih klīniku, da. Для того, чтобы можно было как-то помочь. И, соответственно, какие-то истории, мы там информацию о том, что требуется помощь, постоянно добавляется на сам сайт, чтобы люди как-то могли тоже принимать участие в движении, плюс еще помочь сделать лучше мир. Portāls strādā jau pusgadu, vai tev ir sajūta, ka mūsu atbalstītāju skaits pieaug? Protams, bet cilvēkiem vajag piemēru, kam sekot. Ja viņi redz, ka kādam izdodas, tad vājākie redz, ka atbalsts ir un viņi seko. Viņi mums pievienojas. Ja pavērojam skaitītāju, tad dienā portālu apmeklē 2000 cilvēku. Ir arī dzīvnieku īpašnieki, kuriem ir savas mājaslapas. Viņi piedāvā mainīties baneriem, lai virzītu savus projektus un paplašinātu iespējas, lai palīdzētu dzīvniekiem un cilvēkiem. Knam prisizinējāca. Если учитывая посмотреть по счетчику, который там установлен, то где-то в день 2000 посетителей есть. Также есть люди, у которых есть также с животное дома, в которых есть какие-то там свои личные сайты, они мне предлагали по поводу обмена баннеров, чтобы можно было как-то продвинуть наш проект и, соответственно, расширить наши возможности для того, чтобы помочь животным и людям. В любом случае мы будем... Jebkurā gadījumā mēs centīsimies palīdzēt dzīvniekiem, cilvēkiem un dabai, kurā dzīvojam. Будем стараться помогать природе, в которой мы живем. Ceru, ka planētu konfigurācija šai nedēļai būs patīkama un daudzsološa. Vārds Aleksandram. Labrīt. Tiešām, maija beigās astroloģiski veidojas, var teikt, izcils planētas savienojums. Ļoti tuvu viena otrai būs dažas planētas Jupiters, kurš ir attīstīšanas un labvēlīguma planēta. Venēra, kura pārvalda skaistumam. Un Merkurs, kurš palīdz visiem kontaktēt, mainīties ar informāciju un tā tālāk. Vēl nerunājot par to, ka ļoti tuvu būs tāds ļoti īpatnējs elements, kurš nav īsti planēta, bet astrologi izmanto tādu elementu, kuru sauc Melnais mēnesis, kurš arī ir ieinteresēts visur, kur mēs nodarbojamies ar radošu darbu. Un tāpēc maija beigās mums visiem būs diezgan retas iespējas satikties, sazināties, iepazīties, aprunāt visu ko, baudot iespēju kontaktēt un sevišķi, ja blakus ir skaistas sievietes vai mēs runājam par mākslu. Un vēl viens moments. Šā planēta grupa būs ļoti labvēlīga trīs stūra stūris,
kurš darbosies un palīdzēs mums izdzīvot mūsu diezgan neparastajā dzīvē visu vasaru līdz pat augusta vidū. Tāpēc novēlu jums visiem izmantot pēc iespējas šo dienu potenciālu veiksmi. Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām septiņām dienām. Tiksimies pēc nedēļas!